Pedagogu arotbiedrība šo ceturtdienu tiksies ar Izglītības un zinātnes ministrijas ierēģiem, lai pārunātu turpmāko darba slodzes balansēšanu pedagogiem. Atgādināsim, ka premjera Evika Siliņa māja sākumā deva uzdevumu divu nedēļu laikā abām pusēm tikties un vienoties par šo jautājumu, norādot, ka tas būtu jāizdara līdz māja vidum. Tiesa, nākamā otrdiena pie ministru kabineta notiks pedagogu pikets, plānots, ka tajā piedalīsies vismaz 2000 pedagogu. Par šo un arī citiem tematiem uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas ministra prezidenta Evika Siliņa. Labrīt. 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 Ja nu pedagogu arotbiedrība joprojām gaida aprēķinus no ministrijas par slodzes balansēšanu, vai jums nav sajūta, ka ministrija no šī jūsu arī dotā uzdevuma izvairās? Tā vismaz vakar mums intervijā atklāja pedagogu arotbiedrības vadītāji. Es vispirms vēlos pateikt lielu paldies visiem pedagogiem, kur neskatoties uz to, ka mums ir dažādas politiskas debates arotbiedrībai savi viedokļi, izglītības ministrijai savi, dara savu darbu katru dienu, iet klasē un tiešām nodrošina mūsu bērniem kvalitatīvu izglītību, jo es saprotu, ka šajā visā varētu būt arī reizēm mulsinoši. Mēs esam līdz šim vienmēr pildījuši apņemšanās, kuras ir bijušas attiecībā uz streiku vienošanos. Es atgādināšu, ka arī pagājušajā gadā, kad neskatoties uz ģeopolitisko situāciju, ka izaicinājumi bija drošībā, aizsardzībā, mēs atradām iespēju tātad palielināt šo minimālo tarifu likmi pedagogiem, tā kā bija solīts. Un šobrīd izglītības ministrijai un arotbiedrībai ir jāatrod kopīga valoda, ja ne savādāk, tad vismaz par aprēķiniem. Un skaidrs, ka neviens labāk par izglītības ministrija nevar šos aprēķinus zināt. Es tikos kopā arī ar pašvaldībām, ar izglītības ministriju un tikos arī ar arotbiedrību. Mēs runājām par šiem jautājumiem. Ir skaidrs, ka kuras izmaiņas jāvērtē ļoti piesardzīgi, jo arī pašvaldībām pēc pagājušās nu, arī minimālās tarifu un likmes celšanas un arī izmaiņām pirmskolas pedagoga atalgojumā budžetos bija diezgan liela izaicinājuma, ko viņi arī brīdināja. Tāpēc arī, kuras nākamās tikšanās es noteikti veidošu arī kopā ar pašvaldībām, kuras faktiski arī ir nu, skolu turētāji, skolu īpašnieki. Tāpēc šobrīd, es domāju, vēl ir jāveic darbs pie aprēķiniem un skatīsimies, kā tālāk šī situācija ir izcinās. Es domāju, ka pedagogiem jādara savs darbs. Mēs vienmēr esam iestājušies par kvalitatīvu izglītību. Izglītības ministrija šobrīd ļoti cītīgi arī strādā ar skolām, lai veidot arī tātad papildus asistentus pedagogiem, lai arī šo slodzi savādākā veidā atvieglot, lai viņi varētu pievērsties nu, tam fokusam tieši uz mācībām. Jā, nu, bet arotbiedrība un izglītības un zinātnes ministrija nerod šo kopsaucēju jau mēnešiem. Vai jūs neskumdina fakts, ka pedagogiem nākamā otrdiena būs jābūt pie ministru kabineta? Nu, tā ir pedagoga izvēle, tā ir arī arotbiedrības izvēle, vai streiks ir tas, kādā veidā viņi redz, viņi grib risināt jautājumus. Es domāju, ka jebkurā gadījumā pedagogiem ir bijis ļoti liela pretimnākšana. Mēs arī valdībā vienmēr esam šos jautājumus skatījuši prioritāri. Un, nu, protams, mums ir brīva valsts, demokrātiska valsts, un streiks ir viena no veidiem, kā var paust arī savu viedokli. Jūs pati būsiet nākamos dienu šajā piketā pie pedagogiem? Nezinu vēl. Vēl Darba. Nezinu. Darba kārtībā no saliktiem. Labi, turpināsim ar citu tematiem. Jā. Par citiem tematiem runājot, šorīt mēs arī jau rīt panorāmā runājām par kreditēšanas indeksu, un te arī vēlos minēt, ka Jānis Reiz no jūsu partijas pieļauj iespēju bankām piemērot jaunu nodokli par pārmērīgu piesardzību, tātad gan kreditēšanā, gan kontu atvēršanā. Tas gan izskanēja vakar Saeimas atbildīgās komisijas sēdē un pēc tās, bet jautājums vai valdībā un koalīcijā šobrīd par to vispār kaut kas tiek spriests un runāts, vai tas ir absolūti kaut kas jauns? Nu, katrā ziņā šobrīd visi atcerēsimies, ka bankas jau pildi iepriekš valdības nolemto, koalīcijā lemto, un viena liela daļa fizisko personu, kurām ir hipotekārie kredīti līdz 250 tūkstošiem, saņem tātad šo nu, maksājumu katru mēnesi savos kontos par ļoti augstajiem kredītiem. Tādā veidā bankas arī jau zināmā mērā kompensē to daļu, ko Eiropas centrālā banka savos procentos pieprasa. Jo Eiropas centrālā banka ir tā institūcija, kas arī mūsu bankām liek pieprasīt diezgan augstus kredītus. Mums ir bijusi tāda konceptuāla diskusija valdībā par to, vai mēs kaut kādā veidā redzam, kā šo augsto Eiropas centrālo banku kredītprocentu likmes varētu palaist tautsaimniecībā, bet šobrīd Latvijas Banka kopā ar Finanšu ministriju strādā vēl pie konkrētiem aprēķiniem, kāda ir situācija Latvijas bankās, cik ir izmaksāts tātad šīm mājasaimniecībām. Un tad, kad būs tāda aprēķina, tad mēs varam domāt tālāk. Bet šobrīd nekāda tāda vienošanās par kaut kādu tādu reālu banku aplikšanu nav. Bet diskusijas notiks.
Diskusijas notiks, jo skaidrs, ka Eiropas centrālā banka vēl joprojām nav samazinājušas augstās procentu likmes. Tas nozīmē, ka, protams, kā bankas saņem zināmā mērā, nu joprojām tādu peļņu faktiski par to, ko ir noteikusi centrālā banka, un mums ir jāskatās, kā šī situācija ietekmē kopumā mūsu tautsaimniecību. Koalīcijā joprojām nav vienošanās, cik plaši revidēt administratīvu teritoriālo reformu, kāda ir jūs kā premjers nosaukt, cik daudz novada robežas var tikt pārzīmētas un vajag tikt pārzīmētas. Tā laikam ir tēma, kas interesē ikvienu, bet mēs esam vienojušies, ka mēs iesim ar kopīgu priekšlikumu koalīcijā, jo skaidrs, ka ja mēs atveram šos jautājumus ļoti plaši, tad nu, var rasties tāds, varbūt, sevišķi pirms pašvaldību vēlēšanām zināms tāds, Nu, neskaidrības virpulis, to mēs nevēlētos darīt, bet mēs esam vienojušies, ka nākamā otrdienā iestājas termiņš, kad ir jāiesniedz jau uz otro lasīju mūsu valdības virzītais likumprojekts administratīvo teritoriju likumā, un tur būs kopīga koalīcijas nostāja. Un kad šī nostāja kopējā būs koalīcija? Tātad līdz nākamās otrdienas rītam vai... Mums ir jāiesniedz kopīgie priekšlikumi, tad arī viņi būs redzami. Šobrīd vēl koalīcija šonadēļ tiksies, mūsu varam ministri vada šo grupu. Nu, ir noteikti skaidrība, ka būs kopīga vienošanās, un tas ir ļoti svarīgi, lai mēs arī varētu tātad iet ar tādu kopīgu nostāju. Jo skaidrs, ka mēs ar likumu īpaši mainīt teritoriju robežas nevēlamies, tas ir jāskata arī vienam ciklam noejot, tātad, lai vispār nodzīvot šī jaunā reforma līdz tādam vienam vēlēšanu ciklam, bet mēs, kā es esmu teikusi, esam gatavi arī palabot tādas lietas, kas šobrīd varbūt šķiet likumā nelīdz galam labi pārdomāts, un tam mēs esam atvērti. Par vienu no lietām, kas iespējams varētu notikt pašvaldībās, runājot koalīcijas partneris ZZS, valdību vedojošo partiju tikšanās reizē bija pieteikusi jautājumu par pašvaldību bibliotekas slēgšanu nepieļaušanu. Vai mēs varam būt droši, ka tiešām bibliotekas netiks slēgtas un tieši kā šodien arī ziņa aģentūrā Leta ir publicēts informācija par to, ka jūnijā paredzēts skatīt Talsos iespējamo biblioteku tīkla iestāžu optimizēšanu? Nu, šie jautājumi vienmēr ir ļoti sensitīvi, un tā kā mēs pieredzējām Latvijas pasta gadījumā, varbūt no tādas finansu un finansu vadības uzņēmumā skatoties, tie lēmumi varbūt arī bija pārdomāti, bet šie lēmumi vienmēr ļoti labi jānokomunicē, jāizstāsta, kas ir tā vietā, kāpēc varbūt konkrētajā vietā kaut kas mainās, un es domāju, bez tāda laba komunikācijas plāna šādām izmaiņām nebūtu jāvirzās. Es saprotu, ka kultūras ministre ir arī divu nedēļu laikā jāatnāk atpakaļ uz koalīciju un nu, jāpastāst, kāds tad ir arī šis komunikācija plāns, jo mēs neesam runājuši, pieņemsim tā, valdībā kopīgi, ka ir kaut kāda vienošanās tagad kaut ko mainīt, nu, tādā veidā bibliotekās. Tāpēc, ja kaut kādas tādas aktivitātes notiek, tās ir atsevišķās konkrētās pilsētās un jāsaprot, kāpēc šādas aktivitātes notiek, vai tas ir konkrēts pilsētu lēmums, vai tas ir kaut kāds lielāks lēmums, jo valdībā šāda lēmuma nav bijis. Nu, es domāju, ka tur tā atbilde visai acīm redzam, tas ir taupīšanas nolūkos, ir īpaši, ja mēs vēl par Talsiem runājam, kur tik tiešām jostas tiek savilktas ciešāk. Es nevarēšu atbildēt par Talsiem, bet man rūp, kas notiek Talsos. Un katrā ziņā, kā jūs minēju, kultūras ministrē ir jāatnāk arī uz koalīciju ar šādiem skaidriem aprēķiniem, jo bez viņas ziņas nu, nebūtu labi, ka šādi jautājumi tiek virzīti. Tāpēc es nevedu iepriekšējā koalīciju, biju trīs Baltijas valstu premjera tikšanās laikā, kad šis jautājums tieši tika arī koalīcijā pārnāca, bet mēs atgriezīsimies pēc tā arī vēl ar jau sagatavotiem kultūras ministrs nu, tādiem redzējumiem par šo. Kā tas varētu attīstīties? Jā, bet tas ir tāds plašāks jautājums par pašvaldībām. Protams, ja pašvaldības ekonomējos cilvēku rēķinu vai nesāksies jauns iedzīvotāju emigrāciju vilnis? Nu, pašvaldībām ir kaut kādā veidā jārod iespējas savus budžetus salikt. Ir skaidrs, ka tā situācija mums ir tāda, kā ir. Mums visiem jāatcerās, ka mēs dzīvojam kara apstākļos. Eiropā šobrīd notiek karš. Un mums ir jābūt gana, nu, gandarītiem, ka Latvija ir spējusi noturēt savas pozīcijas. Mēs neesam neviena no tām valstīm, kura nav Eiropas Savienībā vai kura nav NATO. Mēs esam ļoti daudz ieguldījušies kopš tā laika, ka mēs kļuvām neatkarīgi no Padomju Savienības un no Lielās Krievijas, kurā mēs redzam demokrātijas un tāda cilvēka brīvība ir ļoti ierobežota. Tāpēc skaidrs, ka mums ir arī šīs sekas kaut kādā veidā uz mums attiecās, bet mēs daram visu iespējamo, lai pēc iespējas mazināt šīs kara sekas Eiropā arī uz mūsu iedzīvotāju dzīvēm.
Vēl kāds cits temats, kas jau šorīt tirzēts šajā studijā, bet, protams, mums arī ļoti interesē jūsu viedoklis. Latvijas televīzija tātad aicina valsts institūcijas un arī politiķus neiejaukties redakcionālajos lēmumos par Eiropas parlamenta vēlēšanu atspoguļošanu. Skaidrs, ka aģitācija krievu valodā ir aizliegta, tomēr debates ir kaut kas cits, debates nav aģitācija. Jautājums jums, jūsuprāt, vai Eiropas parlamenta vēlēšanu debates arī krievu valodā ir pieļaujams vai nav? Es teikšu tā, jaunā vienotība kā partija, jo es pārstāvu arī šo partiju, ir iestājusies konceptuāli vienmēr par plašāku latviešu valodas lietošanu mūsu sabiedriskajā telpā, it visur. Un šobrīd ir svarīgi, kad arī tai skaitā mēdījos, protams, latviešu valodas lietošana tiek stiprināta. Mūsu ministri Čakšas kundze strādā šobrīd ļoti daudz ar latviešu valodas ieviešanu skolās, lai mums būtu vienota izpratne, par to, kādā veidā vispār mūsu bērni apgūst saturu, lai nav tā, ka viņi mācās divās dažādās straumēs un iegūst arī dažādu informāciju tur. Mūsu tieslietu ministrē ir īpaši izstrādājis vairākus likumprojektus, lai darba vidē būtu tātad šī latviešu lodas stiprināšana, bet, kā lai saka, nu šis priekšvēlēšana laiks izrādās nav grūts tikai politiķiem, bet arī medijiem. Un medijiem ir neatkarīgs mediju uzrauks, sabiedrisko mediju uzrauks, kas ir sepla padoma, kas ir īpaši izveidota, lai arī tātad vērtētu šādu konkrēto raidījumu izvēli. Tāpēc es kā politiķis nevēlētos komentēt šo, jo mediji ir neatkarīgi un jūs vienmēr ļoti jūtīgi uztverat jebkuras komentārus no politiķa puses. Tāpēc es domāju arī gan mediju ombudam, gan šai sepla padomai šeit būtu tad arī viņu lauks vērtēt. Man katrā ziņā vienmēr ir interesēs, lai latviešu valodu Latvijā tiktu stiprināt. Nu, teikt, ka mediji ir tie, kas šķēj sabiedrību. Jūsu viedoklis? Ziniet, par politiķiem arī saka briesmīgas lietas, bet jāskatās ir, vai tiešām tas tā ir, vai tas, ko saka, tiešām atbilstam mērķim. Es nedomāju, ka mediji šķēj sabiedrību tāda doma nav un man ir prieks, ka mūsu sabiedriskajā mediji ir neatkarīgi, ja jau jūs spējat arī šādu līmeņu diskusijas sabiedrībā pacelt. Tas nozīmē, ka arī ļoti jūtīgas diskusijas jūs spējat sabiedrībā pacelt, nu, un tāpēc mēs arī noteikti diskutējam kopumā katrs izsakot savu redzējumu. Saistībā ar iespējamiem pārkāpumiem Krišjāņa Kariņa bijušā premjera lidojuma lietā pret Jāni Citskauski ierosināta disciplināra lieta. Līdz ar jūsu rīkojumu ir izveidota arī disciplināra lietas izmeklēšanas komisija, kur vadīs tieslietu ministrijas valsts sekretārs. Kā jums ir tā pārliecība vai šī disciplināra lietas komisija un šīs tāda notiks tāda vispusīga un objektīva ir izmeklēšana? Man ir diezgan skaidri norādījumi atnākuši no ģenerāla prokuratūras un arī no valsts kontrols, nosaucot diezgan daudz dažādu faktu īpaši iepirkumu jomā. Tātad man tādas, jāsaka, varbūt pat lielas brīvības šajā jautājumā nevērtēt vai neskatīties nav. Valsts kontrole ir diezgan daudz pievērsušies šiem jautājumiem. Ģenerāla prokuratūra ir devusi konkrētu laiku, kurā ir jānovērš valsts kancelējā, tātad īpaši iepirkumu jomā konstatētās nepilnības. To uzdevumus arī esmu devusi, gan valsts kancelējai, gan arī attiecībā ar jau iepriekšējās dienesta pārbaudes komisijā konstatēto, ka šie iepirkumu jomas jautājumi ir tātad jāvērtē, ir ierosināta disciplināra lieta, ne tikai pret Jāni Citskausku, arī vēl ir vairākas personas valsts kancelējā, pret kurām ir ierosināta. Nē, nevarēšu, tas nav manis rosināts, tas ir tātad valsts kancelēja jārosina, es nevaru rosināt par valsts kancelējas darbiniekiem lietas, tas ir viņu atbildības jautājums, bet viņiem bija jārēģē gan uz valsts kontrolas revīzijā konstatēto, gan uz ģenerāla prokuratūras atsūtīto vēstuli. Tā kā, tur jāsaka godīgi, tur tāda liela subjektīva vērtēšana vairs nav iespējama. Tur ir jāvērtē tas, kas ir jau minēts ģenerāla prokuratūras vēstulē, valsts kontrolas vēstulē un vienkārši attiecīgi jārīkojas. Vēl par ārpolitiku runājot, šodien Latvijas ārlietu ministra Baiba Braža kopā ar Lietuvas, Igaunijas un arī Islandes ārlietu ministriem dosies uz Gruziju. Tur vakar pieņemts tātad galīgajā lasījumā tā dēvētais ārvalstu aģentu likums. Sakiet, kā Latvija izmantos savu ietekmi, lai panāktu, ka Gruzijā saglabājas demokrātiskie procesi? Mēs esam Eiropas Savienībā un arī es šajos mūsu valdību vadītāju mītiņos diezgan daudz esmu skaidrojis, ko nozīmē tām valstīm, kurām ir bijis ārkārtīgi sarežģīti iziet no šīs tādas padomju un Krievijas ietekmes, noturēt arī savus augstos vērtību principus. Un ir skaidrs, ka
Protams, no tādas Eiropas Savienības viedokļa reizēm nav skaidrs, kāpēc varbūt ir dažādas neskaidrības vai reformas neiet tik ātri, bet mēs visi ļoti labi šobrīd, tīpaši, kad Krievija ir uzbrukusi Ukrainai, saprotam, cik ļoti Krievija vēlas ietekmēt tās valstis, kas nav Eiropas Savienības valstis, cik ļoti Krievija vēlas ar savu propagandu panākt, lai mēs neticam to valstu varām. Un ārkārtīgi svarīgi ir tuvināt šādas valsts Eiropai, ja viņas šādu vēlmi ir izrādījušas, dot viņām iespēju, dot padomus, tāpēc arī mēs, kā Latvija un arī mūsu institūcijas ir iesaistījušās vairāk šādu valstu, gan Moldovas, gan Gruzijas, arī valsts pārvaldes tādā tuvināšanā Eiropai, praktisku padomu došanā, kā tas ir panākams, kā dažādas reformas ir veicamas, un vienmēr iestāsimies par viņu tādu iespēju, iestāties par tām vērtībām, kur viņa tauta vēlas, un neļaut Krievijas propagandai sabojāt iespēju par šo valsti. Bet kā šo Krievijas faktoru, kā šo izolāciju vēl panākt lielāk? Par to jūs arī vienojāties savām Baltijas valsts kolēģiem pirmdien Viļņā. Mēs toreiz vēl vairāk runājām, ka ir svarīgi arī Eiropas kolēģiem neļaut pagurt no tā fakta, ka Krievija neapstāsies pie Ukrainas. Viņa vēlas arī iegūt mūsu Eiropas cilvēku prātus ar dažādiem propagandas paņēmieniem. Dažādi izbojājot faktus, kaut kur pasakot kaut ko patiesu, bet falsificējot arī datus. Un mums ir jābūt modriem, jāstiprina savas spējas gan kiberdrošības jomā, gan arī šajā hibrīdajā jomā, kur mēs kā Baltijas valsts esam tiešām, jāsaka, diezgan izcili, jo mums tās zināšanas ir daudz pārākas par pāriem kolēģiem, tāpēc mēs dalāmies ar informāciju. Arī ļoti iecienīts ir mūsu NATO Stratkom centrs, parasti jebkurš lielākā mērā politiķis, kas to saprot, brauc un šo centru, jo tādējādi mēs varam arī stiprināt Eiropas iestādes, kas spēj cīnīties arī šo propagandu viņu valstīs.